Sveicināti Delfi TV un arī RTV skatītāji. Jūs ekrānos raidījums Sprieda ar Delfi un studijā es, Alīna Lastovska. Pēdējā laikā sabiedrības uzmanību izpelnījās vairāki jautājumi, kas ir vidas aizsardzības un reģionālas attīstības ministrijas skatu punktā. Svarīgākie jautājumi tā ir depozīta sistēmas ieviešana, Rīgas teritorijas attīstības plāns, kuru nu ministrija ir izbrāķējusi, atbalsts atjaunojumiem energoresursiem, un citi jautājumi. Par tiem šodien arī iztaujāsim vidas aizsardzības un reģionālās attīstības ministru Artūru Tomu Plešu no apvienības attīstībai par. Labdien! Labdien! Un ministru man palīdzēs iztaujāt kolēģi Delfi Plus redaktori Vita Dreier. Labdien! Rīk. Tad vakar mēs svinējām Latvijas Republikas neatkarības atjaunošanas deklarācijas pieņemšanas 32. Gada dienu. Dzirdējām daudz amatpersonu uzrunas, tostarp Saeimas priekšsēdētāja, nu, kura pauda tādu domu, kuri daudz ir izteikuši šajā laikā pēc Krievijas izraisīta kara Ukrainā. Nu, kad toreiz pirms 32 gadiem svarīga bija neatkarības atjaunošana, šodien neatkarības uzturēšana un stiprināšana. Nu, un, bet es gribētu pavisam tā konkrēti, nepārāk filozofiski, kas ir jūsuprāt tas būtiskākais Latvijas neatkarības stiprināšanai pašlaik? Es domāju, jebkurā gadījumā katrs solis un katra diena, kuru mēs izmantojam, lai attīstītu Latviju, ir svarīga arī no mūsu svarīgāko vērtību arī saglabāšanas un turēšanas godā. Tas, protams, ir demokrātija, tas ir tiesiskums, tā ir cilvēka brīvība. Bet šajā laikā, es domāju, mums ļoti skaidri iezīmējās tā problemātika, kura nav tikusi risināta vai nav pievērsta uzmanību gadu desmitiem, varētu teikt. Un tas ir jautājums par enerģētisko neatkarību un enerģētisko drošību. Ka tieši šajā krīzes laikā, kad Krievija veica savu agresīvo karu, ne pie kādiem iemesliem neataisnojamo vardarbību tur, mums ir jāiet prom pilnībā no Krievijas energoresursu izmantošanas un arī fosilo energoresursu izmantošanas kā tādas. Un es domāju, ka tieši arī šajā gadā mēs esam iezīmējuši arī skaidru ceļu, kā to darīt, gan iesaistot mājsaimniecības, gan arī tādas plašākas. Ja skaidrot ceļu, tieši arī runāsim, jo 3. Maijā jūs tikāties arī ar citu Baltijas valstu vidas ministriem, un pēc tam nu, jūs izplatījāt paziņojumu, ka enerģētiska neatkarība, protams, veicinās reģionu drošību, par to jau mēs runājam sen, un strauji jākāpināt atjaunojamo energoresursu jaudas, īpaši tiecoties attīstīt lielus vēja parkus. Nu, un tur arī bija vairākas tie konkrētie priekšlikumi, ko jūs minējāt, īsāks saskaņošanas laiks. Ir arī priekšlikums par atbalstu pašvaldībām no vēja parku, nu, tā teiksim, ienākumiem. Nu, kas, jūsuprāt, kas ir svarīgākais un vai tas tiešām veicinās to attīstību? Tas viennozīmīgi veicinās, jo ministrija ir izstrādājusi piedāvājumu un arī iesniegusi šobrīd arī valdībā, ko tuvākajā laikā arī izskatīs, kā mēs ievērojami varam samazināt šo te dažādu veidu birokrātiskās procedūras, lai ievērojami pātrinātu vēja parku attīstību valstī. Tā vienkārši runājot, ja šobrīd no tās sākotnējās ieceras līdz tam brīdim, kad var durt lāpstu zemē un celt vēja turbīnas, ir jāpavada kā minimums 4 gadi. Mums šajos apstākļos nav 4 gadi, mums nav ne 3 gadi, lai atteiktos no fosilo energoresursu izmantošanas un celtu vēja jaudu attīstību Latvijā, kas nodrošinātu zemākas cenas. Mūsu piedāvātais risinājums šīs te procedūras, kas ir arī saskaņā ar Eiropas Savienības regulējumu, ļaus aptuveni 8 mēnešu laikā izietam ciklam cauri, lai varētu šos te vēja parkus strauji attīstīt. Tās nozīmīgākās izmaiņas no esošā regulējuma. Tā gara un smagnēja procedūra, jūsuprāt, bija tad galvenais čērslis, kāpēc nu, tad 5 gadu laikā jā. Nebija iesniegta neviena būvatļauja. Nu, tas ir tas, ko mēs arī redzējām, jo, protams, arī pietiekami daudz arī, teiksim, tā diskusiju notika arī pašvaldību līmenī. Kur nu, pašvaldības nu, dažādu nu, iemeslu dēļ, tur var teikt piemeklēt dažādus argumentus, kāpēc tas tā ir bijis. Kavēja, es teiktu, vēja parka attīstību, kas mums tādā ziņā arī šobrīd skaidri parādās. Mēs esam pēdējā vietā starp Baltijas valstīm attiecībā uz vēja enerģijas jaudu. Kopumā šobrīd Latvijā, 78 megavati, mums vien Latvijā ir uzstādīts šīs te jaudas.
Un tas, ko mēs redzam, ka pieņemot valsts līmenī vismaz īstermiņā šos lēmumus centralizēti, lai sasniegtu vismaz 1000 megavatu jaudu, mēs varam šo procesu nodrošināt. Un tas arī to, ko jūs arī minējāt, mehānisms pašvaldībām, tā nav tāda savā ziņā uzpirkšana šo pašvaldību, kuras jūs sakat, nu, ilgstoši iebilst, viņam noteikti ir savi argumenti, kāpēc viņi to dara, nu, un tagad mēs piedāvāsim viņam maksājumu un Nu, bet šāda veida procesa arī darbojās gan citās Eiropas Savienības valstīs, gan citur pasaulē, kur šādus vēja parkus nu, vēlas attīstīt. Es domāju, ka tas noteikti ir palīgs nu, tādā ziņā, lai varbūt pārliecinātu pašvaldības, bet nu, es nedomāju, ka tam vajadzētu būt izšķirošiem elementam, jo jebkurā gadījumā mums jāapzinās, ka paplašināts vēja un ne tikai arī citu atjaunojumu energoresursu jaudas Latvijā pirmām kārtām palīdz iedzīvotājiem samazināt rēķinus par elektrību. Tas ir pilnīgi skaidrs, to ir tā teikt arī dažādi eksperti atzīmējuši. Tas ir ieguldījums mūsu drošībā un energo neatkarībā. Un treškārt, tas vistiešākajā mērā vairo arī mūsu kā nu, zaļākas valsts attīstības priekšu. Tā kā šis te zaļais kurs iet roku rokā ar šiem te aspektiem, ko es arī ieskicēju. Nu, turpināsim tad par zaļo kursu. Parādīsim arī skatītājiem tvītu, kur jūs runājot par atbalstu elektroauto iegādi, tad no šī gada elektroauto iegādēja Latvijā ir tad pieejams valsts atbalsts 4,5 tūkstoši par jauno elektroauto lietotiem tad uz pusi mazāk un pavisam nesen tad aprīļa beigās jūs dalījāties Twitterī ar to, ka pirmais elektroauto ar varam atbalstu ir iegādāts, nu, un šīs izpelnījās diezgan tādu plašu kritiku, nu, ņemot vērā par to, ko mēs runājam, ka priekšā mums sagaida diezgan skarbs rudens un ziemi, iespējams, ekonomiskā krīze, un vai šīs tāds nosacīti nav atbalsts turīgākiem iedzīvotājiem, kas spēj iegādāties elektroauto? Es tam nevarētu piekrist, jo mēs arī šajā brīdī, arī pie degvielas cenu kāpumu, mēs redzam, ka arī interesi par elektroauto kopumā pieaug, gan par jaunu elektroauto iegādi, gan par lietotu elektroauto iegādi. Cilvēki bija ļoti ilgi jau līdz tam brīdim, kad varēja saņemt atbalstu interesējās, gan pie auto dīleriem, kas tirgo jaunas, gan lietotas elektroauto. Un es teiktu, ka kopumā, kā tu atzīmējuši arī mūsu kaimiņu valstu, nu, eksperti un arī citi, kas ir pašmāju tirgori, kur mēs konsultējamies, ka šī ir viena no vislabākajām atbalsta programmām, kāda radīta ir vispār nu, pēdējos gados ne tikai Latvijā, bet arī ar citām valstīm. Jo tā ir no iedzīvotāju nu, lietošanas viedokļa ļoti ērta, ir maz birokrātiskais sloks, jo tu esi izvēlējies automašīnu, tu vienkārši viņu iegādājies un visi, teiksim, tā papīru darbi ir uz uzņēmumu, kas šo atbalstu sniedz. Nu, šajā gadījumā nu, jā, šī kundze Baiba Sipniec bija pirmā, kura parakstīja līgumu, nu mēs jau neizvēlamies, kurš cilvēks ir pirmais šajā kontekstā. Nu tā, ka tie, kuri pretendē uz šo valsts atbalstu elektroauto iegādē, vai tie nav cilvēki, kuri varētu iegādāties šo elektroauto īstenībā arī bez valsts atbalsta? Nu, mēs nešķirojam nu, tādā ziņā cilvēkus, kuri vēlas iegādāties vai kuri to dara. Tas, ko mēs noteicām, ir griesti automašīnas cenai, tie ir 60 tūkstoši eiro, jo skaidrs, ka pirms virstās liekšana, tad nu, ir pilnīgi skaidrs, ka nu, nav nepieciešams atbalsts tāda auto iegādā, jo tur visticamāk cilvēks ir turīgs. Jo, ja mēs saliekam visus, teiksim, tā arī ilgtermiņa izmaksas, salīdzinot, piemēram, riekšdedzes auto nu, dzinē, blakus noliekot elektroauto, tad jau šobrīd, nu būtībā pēdējo 5 gadu laikā tās cenas elektroauto ir samazinājušies tik tālu, ka pirmkārt jau par salīdzinoši pieejamām cenām tirgu arī iepērkot līzingā ir pieejams nu šāda veida automobīļi, kas izmaksu nu, ziņā un eksploatācijas ziņā ir salīdzinoši ļoti vecas pamatā automašīnas, nu diezgan lētas, nu krietni lētākas nekā mēs runājam par jebkuru elektroauto, ko jūs visticamāk minat, nu tā vidēja cena ir krietni zemāka. Tomēr, ko dzīvotāji brauc ikdienā. Nu, mēs arī veicot šo tirgus analīzu, mēs redzam, ka tādu jau pieejamu elektroautomobīlu, kurš nu, mēro pietiekamas distances, var iegādāties sākot no 25 tūkstošiem eiro, kas vistiešākajā mērā ir salīdzināms arī ar iekšdedzes auto dzinēju, kurš varētu būt cenu kategorijā no 17 līdz 20 tūkstošiem, saliekot visus arī šīs eksploatācijas izmaksas. Jo mēs arī apzināmies, ka lielākā Latvijas iedzīvotāja daļa pēr
pērka automašīnas līzingā. Tāpat kā es esmu iegādājies arī automašīnu līzingā daudz citi, un neviena cita programma, salīdzinot ar citām valstīm, nepiedāvā atbalstu šādu līzingu nomaksai. Mēs to piedāvājam. Tas nav pat jautājums par šķirošanu. Tas ir jautājums vienkārši, vai mēs nedodam naudu, kur es saprotu valstī, ir tik cik ir, tiem, kam varbūt, kas varētu bez šīs naudas iztikt un tāpat šos automobiļus iegādāties. Šī programma ir izstrādāta pateicoties šo CO2 emisijas kvotu izsoļu ieņēmumiem, kurus var lietot tikai jautājumiem, kas ir saistīti ar klimata pārmaiņu mazināšanu vai ierobežošanu. Piemēram, velosipēdu iegādēja, piemēram, cilvēks pieauga benzīna cenas, viņš nolēma, ka viņš atteiksies no auto, grib nopirkt. Varbūt velosipēdu veicinās, varbūt arī tur jāpadomā par atbalstu. Es neizslēdzu, šādas diskusijas arī bija šīs programmas arī izstrādes laikā. Tas, par ko arī notika arī sarunas, un lai vienkārši nebramzētu šo te atbalstu, mēs konceptuāli vienojamies, ka attīstot šo te programmas priekšu, arī šāds atbalsts varētu būt. Jo tas, kas mums ir svarīgi, arī domājot par šo te atbalstu programmu, mēs apzināmies, ka mēs, protams, katram Latvijas iedzīvotājiem nenodrošināsim elektroauto. Taču mums tas ir svarīgi, lai kopumā mēs varētu iekustināt tirgu, lai plašāk attīstītos uzlādes infrastruktūra Latvijā, lai pašvaldības un arī privātie, piemēram, uzņēmēji plašāk attīstītu uzlādes stacijas, kam mēs arī piedāvājam atbalstu, piemēram, pašvaldības var aizņemties, lai izstrādātu un tad tas ir kopu roku rokā. Sākuma, ja es pareizi saprotu, kāpēc tas pirmais Nē, šis atbalsts strādā tieši no aprīļa mēneša, jo mums vēl bija nepieciešams saskaņojums ar Eiropas komisiju. Tad Tāpēc mēs gaidījām, un tad aptuveni mēnesi, jo bija, kad pēc šī tvīta publicēšanas bija arī jautājumi par to, ka ir diezgan liela kavēšanas un rindas. Un nav liela kavēšanās, tāpēc, ka, kā jūs minējat, ir, cilvēki jau bija rezervējuši šos te elektroauto un gaidījušot atbalstu, kas, sacīm redzot, liecina, ka tā interese kopumā ir ļoti liela. Tad tagad pirmais ir bijis, un tagad tas viss strauji ies uz priekšu. Jau šobrīd iet jau vairāk nekā, pēc manas informācijas, vairāk nekā 70 līgumi ir noslēgta un vēl vairāk ir procesā. Un kad par tiem, jūs sakat, ka būs vēl diskusijas, tad, ko mēs minējam par velotransportu, piemēram, vēl kaut ko, kad varētu nonākt līdz konkrētiem lēmumiem, šīs programmas tad ietvaros un par atbalstu? To noteikti mēs diskutēsim tādā procesā, lai līdz tam rezultātam nonāktu, jo tur ir ļoti daudz arī kritēriju, kuri papildus būtu teiksim, tā jāiekļauj, lai tā programma labi funkcionētu. Jo tur ir dažādi veidi nianses, kas vēl šobrīd nav skaidrs, kas diskusijā arī parādījās, kādā veidā var uzskaitīt nobraukumu, kādā veidā, teiksim, sadalīt šo te atbalstu, un tur ir vienkārši daudz tādu jautājumu, kas tobrīd, kad arī tā iniciatīva tika uzrunāta, nebija skaidrs un nebija tās atbildes, kā viņi praktiski varētu strādāt. Tad atrisināsiet un atbalstīsiet vēl plašāk zaļo transportu. Ja mēs sākam runāt par atbalstu koalīciju, tad spriež par risinājumiem, kas būs rudenī, mēs zinām, labklājības ministrijas piedāvājumu diezgan plaši, pagaidām vienošanās gan ir tikai par ātrāku pensiju indeksāciju. Kāds ir jūsu, kā ministra, valdības locekļa koalīcijas partijas pārstāvi tāds redzējums, kas būtu labākais risinājums, lai rudenī iedzīvotāji pārāk neciestu no smagas krīzes? Pirmkārt, ir noteikti nepieciešams noteikt pensiju indeksāciju vēl ātrāk. Tas, ko mēs arī no attīstībai pār puses esam uzskaitījuši, tam būtu jābūt no 1. jūlija, jo mēs redzam, ka inflācijas rādītāji un inflācijas skaitļi ir pietiekami augstā līmenī, un tas būs arī turpmākos mēnešus, un līdz ar to šis atbalsts ir nepieciešams jau tūlīt, nevis septembrī. Jūs turpināsiet to uzstāt, lai mēģināsiet tās diskusijas vēl iekustināt, lai tomēr pārceltu to datumu? Tieši tā to mēs ar koalīcijas partneriem esam norādījuši un par to mēs turpināsim diskutēt, jo tās cenas un cenu pieaugums ir ļoti nopietnas un cenu pieaugums tādā ziņā negaida. Ja? Un mums ir nepieciešams sniegt senioriem un mazāk aizsargātajām sabiedrības grupām atbalstu tūlīt. Tāpat mūsu ieskatā, ko mēs daudzkārt esam jau arī teikuši, noteikti būtu arī svarīgs daudz mērķētāks atbalsts, un mēs redzam, ka šeit ļoti nozīmīgi lomu spēlē šīs te mājokļu pabalsts, ko var pašvaldībām var izmaksāt, raugoties tieši uz mājasaimniecības kopējiem ienākumiem. Jo mums ir kopumā jāiet prom un jāiet prom no tādām universāla ienākumu pārdales un atbalsts sniegšanas no daudz trāpīgākiem. Jo patiesībā mums jau tā informācija par mājasaimniecību ienākumiem ir jautājums, kā mēs šo te atbalstu novedām. Jā, par to mērķētiem pabalstiem un par to, ka mājokļu pabalsts ir labākais, mēs esam dzirdējuši pēdējās nedēļās tiešām daudzi politiķi pausto, bet
jūs arī minējāt ātrāku pensiju indeksāciju vēl no jūlija, vēl citus mehānismus. Jūs redzat, ka izdosies pārliecināt arī finanšu ministriju, kura nu, norāda uz tādām ierobežotām tomēr budžeta iespējām? Es domāju, ka šajā gadījumā mums ir jārod iespējas, lai atbalstītu mūsu iedzīvotājus pēc iespējas ātrāk. Un kā panākt to, lai nu, tie nav tādi solījumi pirms vēlēšanām, tāda iedzīvotāju nu, uzpirkšana, kas kaut kādā mērā, nu, mēs tagad indeksējam pensijas, ierakstam likumā varbūt vēl to papildus maksājumu pensionāriem, un pārējie tad jautājumi paliek risināmi, nu, teiksim, nākamā gada budžeta. Es domāju, ka tāpēc šī diskusija būs pietiekama aktīva un arī no mēs puses arī iestāsimies aktīvi par šiem te nepieciešamiem uzlabojumiem, lai tas atbalsts būs daudz trāpīgāks. Arī tad, kad ziemā notika šī te lielais cenu kāpums energoresursu kontekstā vēl pirms Krievijas uzsāktā kara Ukrainā, arī mēs mudinājām ļoti nu, trāpīgi un ļoti plaši raudzīties tieši šo te mājokļu pabalsta sniegšanu caur pašvaldībām, kur daļa tiek kompensēta un prieks, ka koalīcijas partneri to arī sadzirdēja, mums izdevās arī palielināt šo te koeficientu apmēru, kas iekļāva daudz lielāku pašu, teiksim tā, mājsaimniecību skaitu, nekā tas sākotnēji bija. Un raugoties uz to, ka šis te cenu kāpums ietekmē katru no mums, ir jādomā par šādiem trāpīgiem un mērķētiem risinājumiem, lai to atbalstu sniegtu. Labi, runājot vēl par atbalstu un pašvaldībām, nu, tad pašvaldības nu, uzskata, ka būtu jārisina jautājums arī par to, kā valsts finansiāli atbalsta pašvaldību centienus tad, palīdzēt bēgļiem. Es zinu, ka nu, tad jūs plānojat sniegt atbalstu pašvaldību ēku pielāgošanai un labiekārtošanai bēgļu uzņemšanai. Vēl ir citi jautājumi, bet jūs redzat, ka valsts varētu vēl vairāk iesaistīties, vai jūs esat nu, tad arī finanšu ministrijas nostājā vairāk, nu, ka arī pašvaldībām būtu no savam acīņa tas vairāk jāfinansē? Mēs šonadēļ otrdien valdībā tika pieņemts lēmums jau par vairāk nekā 12 miljonu eiro pārskaitīšanu pašvaldībām par līdzšanai atbalstu, kas ir ticis sniegts visdažādākajā mērā, bet nu, mēs redzam, ka šī te situācija un Ukrainas civiliedzīvotāju uzņemšana un, un atbalsts sniegšana, tas nebūs īstermiņa pasākums. Un ar to mums ir, nu, tā teikt, jāapzinās un arī šiet atbalsta mehānismi jāpielāgo. Un līdz ar to šis jautājums, kuru mēs esam aktīvi arī virzījuši, lai sniegtu nepieciešamo atbalstu pašvaldībām šo te dzīvojamo telpu pielāgošanai, kas ir viņu īpašumā, būs viens no tādiem arī, nu, teiksim tā, sistēmiskākiem ilgāka termiņa risinājumiem, lai nu, nepieciešamības gadījumā, ja cilvēks nav atradis sev vai nu īres telpu, vai nav atradis iespēju pie nu, Latvijas iedzīvotājiem izmetināties, jo, teiksim, par to atbalsta apmēru, kas ir sniegts, lai viņiem ir šis te rezerves mehānisms, lai cilvēks nepaliktu uz ielas. Un tas ir mūsu arī attīstībai par nu, redzējums, ka mums ir tā teikt, jāsniedz viss nepieciešamais atbalsts. Es domāju, šeit arī iekšlietu ministrija, iekšlietu ministras vadībā dara lielisku darbu, koordinējot šo visu procesu un tas jādara uz priekšu. Katru gadu veidojot budžetu ir diskusija, protams, par IN proporciju, kas nonāk pašvaldībā. Un kā jūs domājat uz nākamo gadu ņemot vērā nu, kaut kādus šos jautājumus aspektus ar bēgļu uzņemšanu, izmitināšanu un citas problēmas, varētu runāt par vēl lielāku proporciju? Tas noteikti būs budžeta diskusija jautājums, jo to noteikti nevarēs tā atraut skatīties no kopējā sāles, procesa. Bet no jūs personīgais viedoklis? Teiksim, redzēsim šos te kopējos budžeta skaidrs un budžeta ietvaru, tad par to varēs arī spriest, bet arī vienlaikus jau iepriekš pie šī te 5% pārdeles, kas arī, kad ko savulaik arī valdība pieņēma, mēs no ministrijas puses izveidojām, es teiktu, ļoti plašas atbalsta programmas, gan aizdevumu formātā, gan arī grantu formātā, ko pašvaldības var izmantot, gan ceļu infrastruktūras labošanai, bērnu dārzu būvniecībai, skolu renovācijai un tā tālāk un tā tālāk. Un mēs redzam, ka pašvaldības šos atbalsta mehānismus ļoti aktīvi izmanto, kas patiesībā arī, teiksim, no tādas budžeta proporcijas ļauj viņiem šos te izdevumus izbalansēt. Tas, par ko mēs arī šajā nedēļā esam panākuši vienošanos, mēs redzam, mēs aktīvi diskutējam ar pašvaldībām, ka viņi ir liels arī sadārdzinājums attiecībā uz dažādu investīciju projektu realizēšanu. Un šeit arī mēs papildināsim šos te COVID-19 aizdevumu noteikumus, lai pašvaldības varētu, ja ir sadārdzinājums konstatēts, attiecināt to un iesniegt papildus pieprasījumu pēc tā. Un tagad vēl par vienu konkrētu pašvaldību Rīgu. Nu, tad daudz pārmetumus izraisīja jūsu lēmums par Rīgas teritorijas plānu apturēšanu. Un nu, Rīgas vicemērs, piemēram, uzsvara, ka nu, pie iekavētas Rīgas attīstības varam pieskaitīt vēl divus gadus neapstiprināta šī plānojuma dēļ. Vai jūs piekritu šādam vērtējumam?
Nu, noteikti no šīs situācijas varēja izvairīties, ja šis te plāns būtu pieņemts tiesiskā veidā, uz ko ministrija jau vairāk kārt norādīja. Mēs arī šajā procesā, arī pēc tam, kad tika izdots rīkojums apturēt šo Rīgas teritorijas plānu, tostarp ar Rīgas vicemēru arī vairāk kārtīgi tikos, lai no ministrijas puses arī nu, rastu risinājumu, kādā veidā plāns varētu stāties ātrāk pēc iespējas un nebūtu tādā ziņā citu izaicinājumu pašvaldībai. Bet nu, es saprotu, ka tas, acīm redzot, šajā brīdī Rīgas pašvaldība neinteresē un viņi iet Nu, viņi no savas puses uzskata, tā komunikācija ar ministru nav veiksmīga arī tajā pašā izteikumā, ko Vilnis Ķirs minēja par šiem diviem gadiem. Viņš arī teica, ka tā komunikācija nesanāk. Jūsuprāt, viss ir labi un viss ir kārtībā ar šo? Nu, mēs nācām no savas puses ar iniciatīvu un notika arī vairākas tikšanās starp Rīgas domas ierēģiem un varam ministrijas ierēģiem, un mēs piedāvājam skaidru risinājumu, kādā veidā ir iespējams saīsināt procedūras, lai šo te plānu var apstiprināt 3 mēnešu laikā, un viņš stātos spēkā jau šajā gadā, bez garām tiesas procedūram. Tā kā jautājums, protams, ir Rīgas domai, kādēļ šis te neinteresē. Okay. Pēc plāna apturēšanas nu, sarosījās azartspēļu uzņēmumi, un tā viņa interpretācija faktiski bija tāda, ka uz šiem iepriekšējiem lēmumiem attiecās saistošie noteikumi, kas īsti neatbilst tiesību normām. Es zinu, ka jūs, nu, ka jums ir daudz prasīts par azartspēļu lobby, un jūs vienmēr esat teicis, nē, bet tas jautājums, vai jūs arī noliedzat, ka jūs savā ziņā tomēr iedevāt šiem azartspēļu uzņēmumiem nu, jaunus ieročus cīņā ar Rīgas domi? Es tā nedomāju, jo jau iepriekš tad, kad Rīgas doma pieņēma lēmumu par šo te azartspēļu apturēšanu Rīgas vēsturiskajā centrā, jau satversmes tiesa jau skaita lēma, ka Rīgas doma varēja šādi rīkoties. Un jebkura pašvaldība šādā veidā var rīkoties, ierobežot azartspēļu darbību, arī es pats to personīgi atbalstu, tikai tas ir jādara likumīgā veidā. Mēs arī šajā nedēļā ļoti daudz diskutējam par brīvību, par neatkarību, par demokrātiju un tiesiskums ir viena no šādām sastāvdaļām. Es ļoti labi saprotu, ka šis jautājums ir pietiekami sensitīvs un ir viegli publiskajā retorikā par to bārstīt dažādu veidu atziņas, taču mēs dzīvojam tiesiskā valstī, un kamēr likums nav izgrozīts, mēs no ministrijas puses arī citu rīcību nevaram saskatīt. Bet tad kāda ir jūsu personīgā nostāja par azartspēlēm Rīgas vēsturiskajā centrā? Būtu pieļaujams, nebūtu? Satversmes tiesa jau ir lēmus, kā es teicu, es atbalstu azartspēļu ierobežošanu, tagad tas ir jādara likumīgā veidā, un nav nevienai pašvaldībai dotas tiesības to aizliegt pilnīgi visā teritorijā. Un tas ir līdzīgi, ja kāda pašvaldība pieņemt, ka mēs visā pašvaldības teritorijā aizliedzam tirgot alkoholu. Vai to drīkst? Nedrīkst. Jūsu uzskats ir, ka Rīgas vēsturiskajam centram vajadzētu būt brīvam no azartspēlēm. Tas ir skaidrs. Nu, tas ir pašvaldības uzdevums vērtēt, kur viņi to vēlas organizēt vai nevēlas organizēt. Jā, bet jūsu uzskats? Es jau minēju, es atbalstu azartspēļu ierobežošanu. Tam ir jābūt vienkārši likumīgā veidā. Un vai tas ir Rīgas vēsturiskais centrs vai citas pašvaldības daļa, tam manā ieskatā nav izšķiroša nozīme. Un, ja pašvaldība šo ceļu vēlas iet, to viņi var darīt. Jo mēs redzam, ka atsevišķas pašvaldības arī ļoti labi ir arī, tā teikt, šo procesu arī gājušas, piemēram, pie Rīgas novads Salaspils, kas ir, nu, atbilstoši likumam, atbilstoši procedūrām, ierobežojuši azartspēju darbību, un ar to nav nekāda problēma. Vēl viena lieta, kas izskanēja, un ne tikai no politiķiem, ka apturot šo Rīgas attīstības plānu, faktiski tiek nobremzēta investīciju piesaista Rīgai, nu, diezgan ievērojama apjomā, tur par miljoniem, protams, ir runa. Vai tas tika ņemts vērā, lemjot par apturēšanu? Ministrijas eksperti, ejot cauri šim te procesam, vērtē procedūras, kādas ir ievērotas šajā teritorijas attīstības plāna izstrādes laikā. Raugās, vai šis te process ir bijis arī likumīgs.
un mēs vairākās instancēs, kas sevišķi attiecās uz divu teritorijas plānu esamību, kas vienkārši juridiski tā nevaram būt, Rīgas domēs to vairāk kārt norādījām, bet Rīgas doma to nelaboja. Es domāju, ka drīzāk tas būtu jautājums adresējums Rīgas domē, kādēļ viņi zināja, zinot šos te likuma pārkāpumus, gāja uz priekšu uz to, ko ministrija bija norādījusi. Tā kā, nu, es domāju, ka tas ir drīzāk jautājums Rīgas domē, tad, kādēļ viņi gāja šādu ceļu. Paši vainīgi, ka tagad ies liels investīcijas garām. No šī varēja izvairīties, ja plāns būtu pieņemts tiesiskā veidā. Bet šis arguments, ka varēja apturēt daļu no plāna... To ministrijas eksperti arī vērtēja, bet arī iepriekš ir bijuši vairāk satversmes tiesas atzinumi, kas skaidri norāda, ka īstenojot teritorijas plānus, tos izstrādājot, tie ir jāskata kompleksi. Un nevar vienkārši būt tā, ka mēs kaut kādu pašvaldības daļu plānojam, teiksim tā, vienā brīdī, un pēc tam izdomājam, ka pārējo teritorijas daļu mēs plānojam citā brīdī. Mēs paši apzināmies, ka pilsēta vide nav saraustīta, un nav, teiksim, tāda puzles gabaliņa sakompilēta viens, tā teritorijas plānošana jānodrošina viendabīgi. Un tieši tā iemesla dēļ, arī raugoties uz iepriekšējo praksi, nebija iespējams šo te teritorijas plānu apturēt daļā. Vēl viens jautājums bija Latvijas avīzes raksts, Ināra Egle rakstīja par to, ka Rīgas doma tad nav vienīga, kuru varam nu, tā pastiprināt uzraugas, ja ministrijas lūpas ir arī Cēsu novads, nu, kur tad jūsu Latvijas attīstībai ir opozīcijā, un to neoficiāli min arī kā vienu no iemesliem, kāpēc šīs vietvaras lēmumi tad ministrija vērtē nu, tā sevišķi rūpīgi. Jūs varētu piekrist šādiem, nu, šādai kritikai? Ir ļoti daudz un dažādu sūdzību, kas ikdienā ienāk par pašvaldību darbu, vai tās būtu, es nezinu, Cēsis, vai tā pati Rīga, vai citas un citas pašvaldības. Un šeit ministrijas eksperti iet cauri katram iesniegumam, katram dokumentam, kas ir iesniegts, un tur arī vērtē. Mūsu ministrijai un ministrijas ekspertiem, jebkura pašvaldība ir mīļa, ja, ja tā var izteikties, un tas process notiek neatkarīgi. Nu, tad no dažādām, politiskās simpātijas, antipātijas kaut kā neko neietekmē šajā procesā. Es domāju, ka tas būtu ļoti greizi, ja mēs šādā veidā raudzītos uz šiem un procesiem. Un tas, ka to min cilvēki, nu tā ir politiskā konkurence, varbūt pirms vēlēšanām, arī domāju, tas, ko saka Rīgas doma, nu, tad viss ir tāda sāsināta retorika pirms vēlēšanām. Tikai. Es domāju, ka, protams, mēs šādu retoriku vēl tuvojoties vēlēšanām redzēsim aizvien biežāk. Un par to Cēsu, tad novada teritorijas plānojumu, nu tur bija minējumi, ka ministrija varētu nesaskaņot, tad teritorijas plānojuma grozījumus, kā ar to iet, to man vēl nevarat pateikt? Man būs grūti komentēt, jo tur, es teiksim, tad jāskatās tas juridiskais vērtējums, to es nevarēšu komentēt šobrīd. Ja atgriežamies, nu tad pie jautājumiem par kritiku, ar ko izpelnījusies varam, mēs zinām, bija pieprasījums Saeimā par jūsu demisiju, jūs izturējāt uzticības balsojumu, tad Saeimas vairākums nobalsoja pret, bet nu viens no argumentiem bija arī depozīta sistēma, piemēram, Viktors Velainis no Zaļo un Zemnieku savienības, nu debatēs, nu minēja, ka depozīta sistēma ir vēl viens jautājums, kas apliecina jūsu nespēju tad adekvāti risināt situāciju, jo nevar uzskatīt par labāko risinājumu, ja sistēmā tiek nodots niecīgs daudzums, jeb 2% no visiem iepakojumiem. Ko jūs varētu teikt, jūsuprāt, depozīta sistēma, kas ieviesta, ir gana laba un veiksmīga? Nu, tad būtu noteikti arī jāuzdod jautājums, tad kāpēc arī iepriekšējās valdības, kur arī ZZS to starp bija dalībnieki, kā tad tā sanāca, ka 20 gadus pat nevarēja izkustēties uz vietas un depozīta sistēmu ieviest. Diskusija bija daudz, šķēpi tika lausti, bet mēs bijām tie, kas depozīta sistēmu ievies. Un skaidrs, tas process bija pietiekami smags. Es teiktu, ka tajā vēl laikā, kad es arī darbojos Saeimas atbildīgajā komisijā un vadīju šo procesu ar depozīta sistēmas ieviešanu, es neredzēju nevienu citu likuma projektu izstrādes tik daudz dažādu atšķirīgu interešu, kas bija jāsabalansē, lai mēs tiktu uz priekšu un depozīta sistēma šajā gada 1. Februārī uzsāktu darbu. Jo šobrīd vairāk nekā 10 miljonu iepakojumu vienību ir nodotas depozīta sistēmā, šis pārklājums attiecībā uz depozīta pieņemšanas punktiem būs visdraudzīgākais iedzīvotājiem salīdzinot ar Baltijas valstīm. Un es teiktu, ka arī sistēma kopumā, arī raugoties uz šo te šķirošanas centru, ir kopumā viena no modernākajām šobrīd kāda ir. Protams, var laust nu, šķēpus, protams, tādā smagā ieviešanas procesā var rasties kaut kādas kļūdas pa ceļam, bet tieši tā iemesla dēļ ir šis te pārejas periods līdz 1. augustam,
augustam, kad visas šīs problēmas tiks izķertas. Arī kaimiņu valstīs šādi pārejas periodi pie depozīta sistēmas ieviešanas bija, un mēs neesam unikāli ar to. Ja tā, parakņājies sociālajos tīklos, var redzēt, ka ir diezgan daudz sūdzību, ka viss kaut kas nestrādā. Nu, viss iespējamais spektrs, un es saprotu, ka tur varbūt pat ir mazākais kaut kāds mazākais bojājums tam iepakojumam un jau neņem pretī, vai jūs esat informēts par visām šīm problēmām? Nu, pirmkārt, ja iedzīvotāji redz, ja ir kādas problēmas ar depozīta automātiem vai manuāliem pieņemšanas punktiem, ziņot gan tirdzniecības vietām, gan depozīta sistēmas operatoram, kurš ir atbildīgs par šo darbu. Es pats esmu vairāk kārt izmēģinājis depozīta sistēmu darbībā, ikdienā to lietoju. Es neesmu saskāries ar nekādām problēmām, bet es neizslēdzu, ka kaut kādi, teiksim, arī nu, tehniskas problēmas var būt kā ar jebkuru tehnoloģisku iekārtu. Tas, ko mēs redzam, arī man cilvēki ikdienā ļoti daudz raksta arī sociālos tīklos, jautā, kā izmantot šo te sistēmu, un vairākumā gadījumu tā problēma ir tāda, ka cilvēki nav sapratuši, kura no šīm te depozīta simboliem ir Latvijas depozīta simbols. Jo šajā pārejas periodā vēl mēs plauktos varam atrast gan iepakojumu, kas ir marķēts ar Latvijas depozīta simboliem un arī ir tādi, kuri nav. Līdz ar to šādi arī cilvēkus arī stāstot, šodien ir plaša arī informatīvā kampaņa par to notiek. Mēs šajā te pārejas periodā līdz 1. augustam esam pārliecināts iemācīsimies sistēmu lietot. Un kā ir plānots risināt to automātu pieejamības jautājumu, jo tagad nu, cilvēks, kas ir sakrājies daudz iepakojumu, faktiski sanāk, ka ir nu, priekšrocības tiem, kam ir automašīnas, kas nav pārāk zaļi arī zaļi. Nu, es domāju, ka tā ir paša cilvēka izvēles iespēja, kādā veidā viņš šim, līdz šim depozīta punktam nokļūs, jo, kā jau es minēju, mūsu Latvijas depozīta sistēmas pārklājums ir visdraudzīgākais visās Baltijas valstīs, jo šobrīd ir vairāk nekā 800 šo te automatizēto tarzu pieņemšanas punktu, tādu kļūs aizvien vairāk, un es domāju, ka kopumā tas būs ļoti nosakts pārklājums. Tas arī kopumā bija mūsu mērķis, arī veidojot un izstrādājot likuma projektu. Šo tieši prasīt, cik objektīvi ir cerēt, ka gandrīz pie katru pie mājas veikaliņā mēs atradīsim iespēju nodot šo tukšo darbu. Nu, jo šobrīd likumā ir noteikti skaidri kritēriji, kas ir tas minimālais slieksnis, no kāda kvadrātmetru skaita tirdzniecības platība ir jānodrošina pieņemšana. Ja gadījumā šis tas slieksnis, attiecīgi, kas bija ārpus pilsētām, bija 60 kvadrātmetri ir mazāks, ir jānorāda tuvākā vieta, kur pudeles nodot. Bet tos kvadrātmetrus, tos izvietojuma kritērijus, nu, nav plānots pārskatīt, paskatīties, kā tas viss strādā, nu, paskatīties, kāds procents tad tiek nodots, varbūt domāt par paplašināšanu tam tīklam. Jebkurā gadījumā, es domāju, šīs depozīta sistēmas process un, tā, un darbs pie tās uzlabošanas būs nepieciešams priekšu. Arī no ministrijas puses mēs esam norādījuši, ka mums ir svarīgi, ka mēs kopumā domājam par sistēmas paplašināšanu, gan uz jauniem dzērienu iepakojumiem, es domāju, nākotnē ne tikai, jo tie izaicinājumi atkrituma apsaimniekošanas jomā mūsu kopumā ir ļoti nozīmīgi. 2035. Gadā mēs poligonos varēsim noglabāt 10% no sadzīves atkritumiem. Līdz ar to es redzu, ka depozīta sistēma tajā brīdī, kad tā ieskriesies un ļoti labi darbosies, tā ir papildināma ar vēl citām iepakojuma vienībām, jo cilvēkiem jau būs izveidojušies paradumi, ka nu, šajās vietās mēs varam nodot iepakojumu un vienkārši to varēs papildināt. Bet kāds ir jūs tas termiņš, lai sistēma ieskrietos un sāks strādāt? Nu, cik jūs dodat to laiku? 1. Augustā sistēma, kad beigsies pārejas periods, darbosies uz pilnu jaudu, tad veikalos būs atrodami iepakojumi tikai ar depozītu marķējumu, kur tikai vai ir atgriezt, un tad jau noteikti mēs raudzīsimies, kādi ir šie savākšanas rādītāji. Mēs redzam, ka, piemēram, kaimiņu valstīs Lietuvā, tikko kā viņi ieviesa depozīta sistēmu, šis te savākšanas rādītājs bija nedaudz vairāk kā 90%. Mēs ceram uz līdzīgiem rādītājiem, ja būs kaut kādas, protams, arī problēmas vai izaicinājumi, mēs pie tā strādāsim, lai sistēmu uzlabotu uz priekšu, bet šajā gadījumā depozīta sistēmas operatoram ir jādara viss darbs, lai šo te darbu izdarītu. Es esmu dzirdējusi tādu kurnēšanu, ka nu, varbūt visos veikalos varētu paredzēt iespēju tos čekus pasam iemainīt pret reālu fizisku naudu, jo saprotu, ka nevienmēr ir tā, ka cilvēki grib veikalā arī kaut ko pirkt.
Nu, šāda iespēja ir jābūt nodrošinātai, līdzīgi kā tas ir arī citās no Eiropas Savienības valstīs, kur sistēma darbojas jau ilgstoši, parasti ir šī iespēja. Vai šo te čeku tu vari atpračot pret precēm vai arī saņemt naudu. Bet tas, jūs gribat teikt visur, šobrīd Latvijā tas tā būtu pieejams? Nu, no likuma projekta arī šīm te satura, kā tas tika izstrādāts, šāda iespēja ir jābūt nodrošinātai. Jūs esat pārliecināts par to, ka tas tā ir? Nu, es neesmu bijis katrā Latvijas veikalā un neesmu izmēģinājis pilnīgi katru depozītu savākšanas punktu. Mēs redzam, ka, protams, pamatā tas darbojās šajās vietās, kur iepakojumu var atgriezt manuāli, vēl kur nav šīs te tarumā pieejami. Noslēdzot par depozītu sistēmu, es gribētu atgriezties vēl pie Rīgas. Tev bija jautājumi par to, ka tagad Rīgu vēl vada bezpartīskais mērs. Jā, starp citu, tas mans jautājums ir, cik tas ir cik tā ir tāda ilgtermiņa iespēja? Vai jūsuprāt, un tas ir jautājums par jūsu viedokli, bezpartīsks galvaspilsētas mērs varētu noturēties visu šo sasaukumu laiku? Nu, tas, domāju, ir Rīgas domas koalīcijas jautājums un lemšanai viņiem. Man tādā ziņā ir grūti spriest par viņu iekšējo sadarbības un attiecību dinamiku. Es domāju, noteikti laiks rādīs. Tas, ko mēs, teiksim, tā ministrijas pusē redzam, ka ir arī, teiksim, tā arī nopietni kapacitātes trūkumi. Nu, piemēram, pagājušajā gadā tika piešķirts finansējums Austrumu maģistrāles būvniecībai. Pagājušā gada ietveros no šiem 27 miljoniem 5% no finansējuma tika apgūti šīta projekta realizācijai, kad rezultātā mums kā ministrijai nācās gatavot grozījumus, lai šo finansējumu pārceltu. Bez jaunākiem rezultātiem mēs nevērtējāt ļoti augstu. Un pēc šiem esošiem rezultātiem mēs redzam, ka arī šīs darbs pie Austrumu maģistrāles kavējās. Tā kā ir vēl citi arī virkni izaicinājumi, kur noteikti vajadzētu raudzīties, kā to darbu varētu uzlabot. Bet interesē jūsu tādu prognozi, vai staķis noturēsies līdz sasaukuma beigām vai nē? Es domāju, ka politika ir ļoti dinamisks process un ir ļoti grūti prognozēt to, kādā veidā šis darbs varētu attīstīties. Es domāju, ka laiks rādīs. Es to laikam nedarīju, es neesmu darījis. Tas ir tās uzvasarts, jau atkal vēl. bet Plešakungs, runājot par to, nu, staķis tomēr bija redzams politiķis, nu, ir joprojām, bet nu, kā jūs vērtējat no vēlēšanu un savas apvienības? Redzas punkta, nu, cik liels tas ir zaudējums apvienībai. Nenoliedzami šis te, nu, process, kuru mēs arī kopā darbojāmies ar Mārtiņu Staķi, tas ir bijis pietiekami intensīvs. Mēs kopā gājām uz Saeimas vēlēšanām, kopīgi atbalstījām viņu uz Rīgas domi. Nu, žēl, ka šādu ceļu izvēlējas, bet jebkurā gadījumā mums kā apvienībai ir ļoti nozīmīgs darbs priekšā uz gaidāmajām Saeimas vēlēšanām. Ir ļoti nopietni darbi jāizdara, gan turpinot attīstīt mūsu aizsardzības spējas. Mēs parunāsim laikam citā reizē. Šodien mūsu laiks, raidījuma laiks ir beidzies. Savukārt rīt mana kolēģe Olga Dragiļeva raidījumā Kāpēc diskutēs par civilās savienības likumu. Paldies jums, ka skatījāties, un uz tikšanos jau drīz.